Latvijas brīvības cīņu laikā, Lāčplēša dienas un Latvijas Republikas proklamēšanas svētku periodā kopā ar Nacionālās aizsardzības akadēmijas kadetiem un kara muzeja vēsturnieku Valdu Kuzmīnu. Pasakosim 1919. 20. Gada notikumiem. Lai gūtu tādu vispārējo priekšstatu, jo šī ir viena no vissarežģītākajām tēmām skolniekiem, pieaugušiem, jebkuram, kas kur karoja un tāds diezgan haosa pilns laiks savā ziņā. Mums šeit zālē ir lūk šādas te kartes, kura krāsām ir atzīmēti tie spēki, kuri konkrētā brīdī pārvalda vai kontrolē vienu vai otru Latvijas apgabalu. Ar zilo krāsu ir apzīmēti vācieši, vienkāršot saucot vācieši, bet nu, viņi nebija tik vienkārši, es pēc tam nedaudz sīkāk mēģināšu par viņiem pastāstīt. Ar šo te sarkano krāsu, kas ir tā kā asins sarkanā, klasiski padomi, jeb komunistiskā karoga krāsa, tie ir apzīmēti padomi Latvijas piekritēji, sarkanie latviešu strēlnieki, un šo te karmīnu sarkano Latvijas nacionālā karoga, karmīnu sarkano ir apzīmēti tie nacionālie spēki, kas cīnījās un aizstāvēja brīvus un neatkarīgs Latvijas valsts ideju. Stāstījums, protams, vajadzētu atkāpties daudz vairāk atpakaļ, pirmais pasaules karš, kurā piedalās Krievijas impērija, kuras sastāv tajā laikā ietilpst arī Latvijas teritorija, kas ir sadalīts starp trijām gumeriņām. Sīkumos to nestāstīšu, tam nebūtu tik daudz laika, bet kas ir svarīgi, ir tas, ka beidzoties pirmajām pasaules karam, 1918. Gada sākumā, janvārī, februārī, visa Latvijas teritorija, kā redzam, šeit atrodas Vācijas bruņoto spēku kontrolē, viņi ir okupējuši, kā jūs teicu, tajā brīdī tā ir Krievijas impērijas sastāvdaļa. Nekādas politiskās partijas nav pieļaujamas šajā brīdī. Šeit ir militārais režīms. Un šajā brīdī ir sāk veidoties tādi trīs lieli politiski spēki, trīs lieli politiski grupēji. Vienkāršot viņus aprakstos pirmos varētu nosaukt par nacionāli noskaņotiem latviešu politiskajām partijām, kuras pārstāvēja divi tādi lielas apvienības. Šeit ir redzama Latviešu pagaidu nacionālā padome tātad nolēma, ka ir nepieciešams veidot šādu te apvienību 1917. Gada 13. Oktobrī Pēterburgā, dibināja nacionālo padomi 17. Gada 29. Novembrī Valkā, un starp dibinātājiem bija tādi vēlāko Latvijas laika slaveni politiķi, kā piemēram pirmais ārlietu ministrs Rikvīds Anna Meirovics, kurš arī pārstāvēja Latvijas pagaidu nacionālo padomu ārzemēs, tajā skaitā Lielbritānijā, kur jau 18. Gada 11. Novembrī viņš iegūta tādu kā de facto piekrišanu, ka Latvija varētu būt brīva un neatkarīga Latvijas valsts. Un šeit ir redzami arī slavenākie politiķi, cik nu tās kvalitatīvas bildes tajā laikā bija. Otrs lielais bloks bija demokrātiskais bloks, kuru formēja Vācu okupētajā Latvijas teritorijā 1917. Gada beigās. Līderi tiem bija Kārlis Ulmans, Miķels Valters, kurš starp citu bija viens no pirmajiem latviešu politiķiem, kas iestājās par to, ka Latvija varētu brīva un neatkarīga valsts būt, Paulus Kalniņš, Fricis Menders un citi. Vienojošais elements šīm politiskajām partijām bija sekojoši. Viņa pamatsastāvs bija latviešu pēc tautības. Labi izglītot, ļoti daudzi advokāti, juristi, vēlākie Latvijas valsts prezidenti Jānis Čaksts un Gustavs Zemgales bija viņa rindās. Un viņi iestājās par brīvas un demokrātiskas Latvijas valsts izveidošanu. Tas bija viņa tā kā politiskais mērķis, par ko viņi vienojas. Šo mērķi īstenot nevarēja, jo, kā es teicu, notiek pirmais pasaules karš, un Latvijā vēl aizvien atrodas Vācijas bruņotie spēki, tāda nekāda politisko darbību izvērs nevar. Bet ideja viņiem ir. 1918. Gads. 18. Gada sākums, februāris, marts, vasara, kad notiek šī te, kustība. Šo latviešu politisko spēku, teiksim tādi sapņi, ja politiskās idejas var sākt īstenot pēc tam, ka 1918. Gada 11. Novembrī beidzās aktīvā kara darbība Rietumu frontē. Pirmais pasaules karš faktiski beidzās, Kompjēnā tiek parakstīts pamiers, Vācija atzīst, ka viņi ir zaudējusi karu, un visas šīs politiskās organizācijas, kas darbojās faktiski nelegāli, var sanākt un veidot kaut kādas legālas organizācijas un savas idejas vismaz jau publiski paust. Tiek izveidots Latvijas tautas padome 1918. Gada rudenī, tāda Latvijas nacionālā
Latvijas pagaida Nacionālā padoma un demokrātiskais bloks sanāk kopā. 17. Novembrī Latvijas tautas padoma tiek dibināta. Tās priešgalā ir vēlākais Latvijas republikas pirmais prezidents Jānis Čakste. Un jau nākamajā dienā viņi sanāk, tas starp citu bija tāds unikāls gadījums, ka Latviešu politiskās partijas bija spējušas vienoties par kaut ko un sanākt kopā un būt, nu, teiksim, vienoti kaut kādā savā darbībā. Tas neturpinājās diezgan ilgi, jo sociāldemokrāti pēc tam, varētu teikt, no šī tautas padomes izstājās. Bet pēc dibināšanas nākamajā dienā, 18. Novembris, šī slavenā lielā bilde, Latvijas Nacionālā teātra skatuves, uz kuras tātad tiek parakstīta Latvijas neatkarības deklarācija, tiek izveidot Latvijas pagaidu valdību, kuras priekšgalā ir Kārlis Ulmanis. Un, kas ir svarīgi, atcerēties, ka šī deklarācija 18. Novembrī, tas bija tikai sapnis, mērķis. Viņi paziņoja, ka viņi gribētu, ka Latvija ir brīva un neatkarīga valsts. Līdz brīvas un neatkarīgas valsts izveidošanai un atzīšanai nācās piedzīvot diezgan niknas cīņas līdz 1920. Gada augustam. Respektīvi, Latvijas neatkarība bija jāizcīna vairāk vai mazāk bruņotā cīņā. Viņi šo cīņu nevar salīdzināt ar Pirmā pasaules kara zaudējumiem, kad tie bija 10 000 cilvēki, bet šī cīņa bija pietiekami sīva un tajā pat laikā arī diezgan haotiska. Un šo te haotisko cīņas gaitas mēģināšu jums ātrumā pastācīt ejot cauri zālē. Kas tad bija tie spēki, kas, teiksim, tā iebilda pret šādu Latvijas nākotni? Pirmais, ko es jau biju pieminējis sākumā, tie bija tā saucamie vācieši. Vācieši šajā fotogrāfijā, šeit aiz muguras, jūs varēsiet redzēt, parasti viņus arī reizēm sauc par landesvēru, vai vācu baroniem, vai mācu muižniekiem, vai dažādiem šādiem epitetiem tiek apzīmēt. Tātad tie bija Latvijas iedzīvotāji, kas atbilstu tam kā Latvijas pilsoņi, kur priekštecis dzīvoja Latvijā jau vairākus desmitus, ja ne simtus gadu, kuri uzskatīja, ka viņiem ir tiesības arī noteikti, kādai šai valstī būs jābūt. Un galvenais viņa mērķis, ar ko viņi bija ieinteresēti, bija tas, ka saglabāt savas, nu, savā ziņā privileģētās tiesības, kādas bija šiem Latvijas iedzīvotiem, vācu tautības Latvijas iedzīvotiem, baltvāciešiem. Tā galvenā tiesība bija tāda, ka neņemot vērā, ka viņi, teiksim tā, viņu skaits bija salīdzinoši neliels. Nu, ne vairāk kā 100 000, ja mēs tur skatāmies dažādi. Kurš varētu būt baltvācijas, kurš nevarētu. Tas būtu mazāk kā 5% apmēram, kā un pret kuru gadu mēs skaitam to iedzīvotāju skaitu, bet piederēja viņiem lielākā daļa no Latvijas zemes. Un tas ir šis senais tāds sapnis, latviešu zemnieku sapnis, ka viņiem gribētu būt savas zemes saimnieks, ka viņiem zeme pieder privāti īpašumā, nevis vāciešiem pieder īpašumā. Un tas arī bija tas, kas virzīja varbūt šo atbalstu dažādām latviešu politiskajām partijām, gan nacionāli noskaņotām, gan arī sākotnēji sociālistiski noskaņotām, šī vēlme pēc savas zemes īpašumu, ko vācieši loģiski negluži vēlējās pieļaut. Viņi uzskatīja, ka zeme, šie lielie reizēm, dažiem lielākajiem zemes īpašniekiem, tie bija 1000 hektāru, ka tas viņiem pienākās un tam būtu jāpaliek viņu īpašumā. Sākotnēji vācieši, kā es teicu, vienkāršoties nosaukums landesvērs, nebija tik pretnostatīti Latvijas tautas padomei un pagaidu valdībai. Landesvērs nosaukums nāk no 1919. Gada 7. Decembrī noslēgtā līguma starp Latvijas pagaidu valdības pārstāvi apsardzības ministru Jānu Zālīti un Vācijas valdības pārstāvi Vinnigu, ar kuri vienojās, ka sakarā to, ka Vācijas okupācijas spēkiem no Latvijas būtu jāatkāpjas, savukārt Latvijas teritoriju, lai aizsargātu pret lielniekiem, ja boļševikiem, kas padomju Krievijā, ja mēs patinām nedaudz apakaļ, 1917. Gada 25. Oktobrī bija veikuši tā saukto oktobra revolūciju, ja drīzāk oktobra apvērsumu. Tātad šie lielnieki gribētu nodibināt arī Latvijā padomju varu, lai aizsargātos pret lielniekiem, vācieši vienojās izveidot landesvēru. Un landesvērs, jeb latviešu valodā zemesardze, bija pagaidu valdības bruņotie spēki, oficiāli Latvijas valsts bruņotie spēki. Šos bruņotos spēkus paredzēja veidot no brīvprātīgajiem, kas ir principiāli svarīgi, un paredzēja veidot pēc nacionālā principa. Tātad bija paredzēts saformēt 18
18 latviešu rotas, 7 vācu rotas un 1 krievu rotu. Brīvprātīgi bija jāvāc. Bet problēma bija tāda, ka 1918. Gada decembra sākumā šie latviešu brīvprātīgie nemaz tā negribēja stāties šajā zemesardzes vienībās, jo uzskatīja, ka tās tās pašas vācu vienības ir. Savukārt, ko viņi gaidīja un cerēja, ka tie drīz nāks, to mēs varam redzēt šajā vitrīnā. Jūs tagad nedaudz atkāptos tajā virzienā. Teiksim tā, pagrieztos puslokā. Mums šeit ir redzami tā sauktie sarkanie latviešu strēlnieki, ja drīzāk tā ir tā valstiskais veidojums, ko pazīst ar nosaukumu Latvijas Socialistiskā Padomju Republika, kuras priekšgalā bija komunists Pēters Stučka, un kur, kā jau es teicu, 1918. Gada decembrī sāk plānot Latvijas Padomju Socialistiskās Republikas izveidošanu. Lai gan formāli šī republika bija neatkarīga, taču bruņoja viņu balstoties uz padomju Krievijas, gan spēkiem, gan virsniekiem, gan ieročiem. Faktiski to varētu uzskatīt par tādu kā padomju Krievijas okupācijas karaspēku, kas nāca iekšā Latvijas teritorijā. Bet kas ir svarīgāk, kas tad bija tie reāli šie karavīri, kas nāca ar šo padomju ideju? Tie bija tie paši bijušie latviešu strēlnieki, negluži viens pret vienu, kas piedalījās Pirmajā pasaules karā, kā streļķi pie Ziemassvētku kaujās ložmetē kalnā. Vēl kaut kur citur, bet tie bija latviešu strēlnieki. Viņu formas tēri bija tie tādi paši kā latviešu strēlniekiem, labi sarkana uzrots vai sarkana zvaigzne, tas bija sīkums, viņi bija tautības pēc latviešu, viņi atgriezās mājās. Ar to Latvijas iedzīvotāji ir viņas sagaidīkās streļķus, kas atgriežās mājās. Un šie brīvprātīgie, kas varētu iestāties zemessardzē, jeb kā viņi vairāk pozīcija Landesvērā, nemaz nebija tik daudz. Ja mēs runājam par pirmajām latviešu vienībām, šeit ir redzami arī pirmie komandieri. Tā bija Cēsu rota, kuras komandieris pulkvietis leitnants Artūrs Jansons ir redzams šeit. Tas bija viens no pirmajiem formējumiem. Un dažādas vienības, teiksim, rezerves instruktoru rota, virsnieku rota, zemesardzes rota, kuras sāka formēties Rīgā no latviešiem. Atbalsts šīm vienībām nebija. Līdz ar to, tā, ka 1919. Gada sākumā Padomju armijai uzbrūkot, šeit ir redzam gar dzelzceļa līnijām, uzbrūkot vācu vienībām, kuras haotiski atkāpjās, vācu landesvēru vienībām un pāris latviešu vienībām, tad janvāra sākumā bija Rīga jāatstāja, tad šo vienību komandiešanu uzņēmās pulkvedis Oskars Kalpaks. Un iemesls, kādēļ piemineklis Oskaram Kalpakam tagad ir Rīgā, un iemesls, kādēļ šis piemineklis izskatās tieši tāds, kāds viņš ir, kad tāds spīdīgs metāls šķeltnis pret melnu tā kā ūdens straumi ir tas, ka Oskara Kalpaka lielākais sasniegums vai varoņdarbs savā ziņā ir nevis tas, ka viņš bija pirmais Latvijas armijas komandieris, viņš nebija Latvijas armijas komandieris. Bet situācijā janvāra sākumā, kad neviens nebija gatavs uzņemties atbildību, viņš skaidrs, ka būs jāatkāpjas, un ir skaidrs, ka nu, uzvara nezvai tiks sasniegt katrā gadījumā ne tuvākās nedēļas un ne mēnešu laikā. Viņš bija tas, kas teica, ka viņš ir gatavs uzņemties atbildību un ir gatavs stāties cīņā ar vienalga, cik karavīri viņam būs palikuši. Un šie burtiski pāris simts karavīri, kas viņi piekrita viņam doties līdzi, arī kalpoja par pamatu, vēlākajai Latvijas armijai, kas 1920. Gada vasarā sasniedz gandrīz 80 tūkstošu cilvēku sastāvu. Tur tas gan tā vairāk uz papīra, bet nu tomēr tas kopējais sastāvs bija diezgan liels. Tātad, tas bija viņa atbildība, viņa drosme uzņemties vadību situācijā, kad vispārējie teica, nē, šī ir bezizēja situācija, mēs neko šeit nepanāksim. Un to pirmo vieniem vidū bija arī latviešu studentu, atsevišķā studentu rota, šeit, kur redzam, rotas karavīri jau Kurzemē, kas tērpušies tādos viņiem raksturīgajos ādas puskažokos. Tātad studentu rotu veidoja latviešu studentu korporācijas studenti, kas paši nolēma, jā, šī ideja par brīvu neatkarīgu Latviju ir atbalstām, mēs viņu atbalstīsim. Rota komandē kapteins Nikolais Grundmans, un viņi kļuva par pirmo karaspēku vienību, kas arī apsargāja Kārļa Kārļa Ulmaņa valdību, visur, uz kurien viņi devās. Sākotnēji tādi viņi devās uz Liepāju, tur ir apsardzībā tā atradās. Un šajā jau schēmā mēs redzam situāciju, kāda ir izveidojusies 1919. Gada janvāra beigās.
visa Latvijas teritorija praktiski atrodas padomju Latvijas kontrolē, un vācieši ar nelielajām Oskara Kalpa komandētajām latviešu vienībām atrodas teritorijā, kas tagad būtu nu, Liepājas novads, ne vairāk, ne mazāk. Un situācija bija tik kritiska, ka jau, nu, piemēram, ir ziņas, ka ģenerālis Mārtiņš Peniķis jau skatījās pēc kuģiem, kā varētu īstenot evakuāciju uz Dāniju, jo nu, tas, nu, teiksim, tās prognozes nebija pārāk sekmīgas, kas no tā visu varētu sanākt. Būtiski šo situāciju mainīja divi aspekti, kādēļ Liepāja līdz galam netika ieņemta. Pirmais, Latvijas ziemeļdaļā un Igaunijas dienvidaļā notika ļoti sīvas kaujas starp padomju Latvijas armiju un Igaunijas bruņotiem spēkiem. Tātad latviešu strēlnieki piedalījās sīvās kaujās pret Igauņiem, kas ir tāds diezgan un tāds netipisks piemērs tam, kā divas kaimiņu tautas piedalās tādās asiņainās kaujās janvārī, februārī, paiet pusgads, jūnijā, jūlijā jau viņi lielākie sabiedrotie un jau piedalās cīņās pret citiem. Arī šodien nu, šī sadarbība ir saglabājusies, un tā mēs esam spējuši pārkāpt pāri šim nepārāk varbūt patīkamām atmiņām no 1919. Gada uz ziemas beigām pavasara sākuma. Un otrs svarīgais aspekts, tātad sarkanā armija nevarēja šeit īstenot nekādas lielos uzbrukumus, jo galvenās kaujas notika šeit. Un galvenais aspekts, kādēļ padomju armija nebija spējīga Liepāju atņemt, bija Vācu vienības, jau ne Landesvērs kā Latvijas pilsoņu Vācu tautības, bet Ridigera von der Goltze Vācu ģenerāļu komandētās Vācu pilsoņa regulārās armijas daļas, kas ieradās Liepājā ar mērķi aizsargāt Vācijas teritoriju no, nu, teiksim tā, komunistiskajām bruņotajām vienībām, kas varētu iebrukt Vācijā, un darīt viņš to plānoja, jo pēc iespējas tālāk no Vācijas robežām, jo labāk. Un tātad šo Liepājas apriņķi izdodās noturēt. Un šajā brīdī šis te galvenais cīņas, nu, teiksim, smagums bija tieši vācieši, kas piedalījās šajās kaujās, no sākuma atvairīja pirmos uzbrukumus un jau sāka pirmos pretuzbrukumus līdz frontes līnija nostabilizējās gar Ventas upi. Un īsumā pabeidzot par šo padomju laiku, kas nebija pārāk ilgs, turpinājās līdz 22. Maijam, Šis Latvijas iedzīvotājs sākotnējais atbalsts padomju idejām, kuras bija diezgan radikālas par pilnīgu valsts īpašumu, par to, ka zeme nevarētu piederēt parastajiem zemniekiem, tas tik un tā būtu valsts īpašums ar baznīcu grautiņiem, kas, piemēram, ir redzami šeit, kur ir nopostīts baznīcas altārs, tā vietā ir Trockis, Marks, un pēc iespējams, ka šeit bija Ļeņina attēls, kas jau faktiski fotogrāfijas izgatavošanās laikā ir aizkrāsots. Ar gūstekņu ņemšanu un apšaušanu, kad, piemēram, tika Rīgas centrāla cietumā apšauti, gūstā saņemtie, nu, tie bija kā ķīlnieki. Viņi vienkārši paziņoja, ja vācieši uzbruksta, šie vācieši tiks apšauti, un šeit ir tie apšautie vācieši redzami. Tā attieksme pret vāciešiem bija tik noliedzoša, ka tas izraisīja arī nepārāk lielu atbalstu arī latviešu iedzīvotāju vidū. Šis atbalsts praktiski 6 mēnešos Latvijas iedzīvotājiem kļūst skaidrs, ka padomju socialistiskā iekārtne ko labi nenesīs. Un tādēļ, cik ātri viņi ienāca Latvijā, tik ātri viņi šī vara praktiski arī sabruka. Tā, varbūt ir kāds jautājums? Iesim tālāk sarežģīt vēl vairāk šo situāciju. Un šeit jūs redzat to, kā izskatījās Latvijas teritorija 1919. Gada martā. Vācieši ar latviešiem, es saukšu tādos vienkāršotos terminos, ir atbrīvojuši Kurzemi un daļu no Zemgales. Jelgavā jau atrodas jau Vācu vienības. Padomju Latvijas bruņotie spēki ir notur Rīgu un lielāko daļu no Kurzemes. Tas viss mainās 22. Maijā, kad sākās spēcīgs uzbrukums, kā rezultātā Rīgu ieņem Vācu vienības kopā ar latviešu daļām, kuras vairs nekomandē pulkvedis Oskars Kalpaks, kurš marta sākumā ir kritis pretuzbrukuma rezultātā. Šeit ir arī redzams pirmās trīs Oskara Kalpa komandētās vienības. Līdz maijam no burtiski pāris simts karavīriem, kas varēja būt Kalpaka rīcībā, tā jau ir kļuvusi par vesaru brigādi, kas piedalās jau Rīgas atbrīvošanā.
Un šis 22. Maija uzbrukums pilnībā sagrauj, tas bija kā pēdējā zārka nagla padomu Latvijas vēsturē, pilnībā izjūk, un jau pēc tam turpina atkāpšanos tālāk jau no Vidzemes prom uz Latgali. Starplaikā, starp martu un maiju, mums tiek daudz dažādu politiski, nu, teiksim tā politiskas intrigas, tā saucamais Liepājas pučs, kur vācieši mēģina gāzt Kārļa Ulmaņa valdību, bet kura tomēr pamanījās izglābties un paglābās uz kuģa Saratovu Liepājas ostā. Un tas galvenais mērķis, kādēļ vācieši nebija apmierināti ar Kārļa Ulmaņa valdību, ir tās vācu tautības iedzīvotāji rūpes par viņu, nu, teiksim tā, mantisko stāvokļu, juridisko statusu, kas būtu, ja Latvija tiktu izcīnīta brīvi un neatkarība. Jo pilnīgi nu, publiski tika paziņots, ka pēc padomju Latvijas armijas sakaušanas sekos cīņa ar mērķi nodrošināt zemes reformu Latvijā, kas nozīmē zemes atņemšanu vācu bagātajiem zemes īpašniekiem un to sadalīšanu Latvijas iedzīvotājiem, kas, protams, nevarēja būt pārāk atbalstām tiem vāciešiem, jo sevišķi, kā 1919. Gada februārī martā viņi bija tas galvenais spēks, kas šajās kaujās piedalījās. Un tas, protams, nevarēja radīt tādu lielu uzticību šo spēku starpā. Tādēļ šie trīs politiskie spēki, kā es teicu sākumā, lai gan ik pa brītiņam bija apvienojušies divi pret vienu, bet gaidīja tikai iespēju, lai varētu viens pret otru sākt šo haosu tikai veicināt. Pēc Rīgas krišanas nākamais burtiski tāds nozīmīgais notikums ir Cēsu kaujas. Kur situācija redzam, kāda tā izveidojās mēnesi pēc Rīgas krišanas, tā 22. Maijs ir Rīgas atbrīvošana. Padomju Latviju izšķīst reizē ar bruņotajiem spēkiem un atkāpjās uz Latgali. Tajā pašā laikā no Latvijas ziemeļa daļas Igaunijas bruņotie spēki ar tās sastāvā esošo ziemeļa Latvijas brigādi sāk uzbrukumu dienvidu virzienā no Valkas, virzienā uz Valmieru un tālāk jau virzienā uz Cēsīm. Savukārt, von der Goltz rīcībā esošie bruņotie spēki ar dienvidu Latvijas brigādi uzbrūk no Rīgas virzienā uz ziemeļiem ar nolūku arī ieņemt šo padomu spēku atstāto teritoriju. Tas notiek tā, ka viena spēka atkāpjās un šie otri spēki virzās viens otram pretī ar nolūku apgūt šo atbrīvoto teritoriju. Protams, šie spēki satiekās, konkrēti viņi satikās pie Ieriķa stacijas 2. jūnijā, kad sākās tā saucamās Cēsu kaujas, kurā Igaunijas bruņotie spēki no vienas puses kopā ar Dienvidu Latvijas brigādes 2. Cēsu kājnieku pulku un Landesvēra vienības ar dzelzs divīziju no otras puses jau piedalās kaujās no Vācu puses un šo Cēsu kauju rezultātā Landesvēra vienības tie sakauts. Šeit parasti to Landesvēra, kā es teicu sākumā, tas oriģinālā ideja bija Latvijas iedzīvotāja Vācu tautības, kas aizstāvētu savu zemi pret padomju varu, tad līdz 1919. Gada vasarai Landesvēra stats sastāvs bija būtiski mainījies. Tajā bija iestājušies ļoti daudz brīvprātīgie no Vācijas, dažādi varētu saukt avantūristi vai bijušie karavīri no tām Vācu vienībām, kas atkāpās no Latvijas. Viņi negribēja atgriezties mājās, tur nebija darba, nebija ko darīt. Viņi palika šeit Latvijā, nu, savā ziņā kaut kas līdzīgs, kas notiek tagad Austrumukrainā, kā citas valsts pilsoņi iestājās dažādās brīvprātīgo vienībās, runā viņi vienā valodā, bruņot ar vieniem ieročiem, un kurš ir kurš, un kurš ir vietējais, kurš nav vietējais, praktiski nav iespējams pateikt. Rezultāts, kāda būtu sasniegts von der Goltz, ja šīs kaujas būtu beigušās ar Vācu uzvaru, diezgan grūti prognozējams, bet no Igaunijas un Latvijas vēstures viedokļa cīņas, kuras uzvarēja Igaunijas armija, nāca tikai šīm abām valstīm par labu. Jo vācieši bija spiesti atkāpties ne tikai no Cēsīm un no Vidzemes Cēskau rezultātā, bet arī bija spiesti atstāt Rīgu. Von der Goltz bija spiesti parakstīt Strazdumuižas līgumu. Šeit redzam tā Strazdumuižas Rīgas pievārtē. Ar šo Strazdumuižas līgumu galvenās prasības, kas bija kā tiem ne Latvijas iedzīvotājiem, kas bija iestājušies Landesvērā, bija no Landesvēra jāizstājās. Landesvērs bija jāiekļauj vienotajā Latvijas armijā. Kur viņš arī tika iekļauts, un kā Latvijas armijas karaspēka vienība no sākotnē, viņš tā arī saucās Baltijas Landesvērs, pēc tam viņa pārdevēja pa 13. Tukumu kājnieku pulku, piedalījās kaujās līdz pat 1920. Gada
augustam. Tātad tas bija viens no tādiem lieliem ieguvumiem, ka šī landesvēra nozīme tika stipri samazināta. Un otrs lielais ieguvums, ka tika atzīts, ka pagaidu valdība ar Kārli Ulmani priekšgalā, respektīvi Latvijas tautas padomu, ir vienīgā atbalstāmā vara Latvijas teritorijā. Un šeit arī redzams, ka Ziemeļlatvijas brigādes karavīri ienāk Rīgas ielās priekšā Ziemeļlatvijas brigādes komandieris Jorģis Zemitāns uz baltā zirga Ansis. Tad ierodās pa brīvības tielu pār pa gaisa tiltu. Ar kuģi Sarātavu, uz kura Kārlis Ulmans bija paglābies kopš Liepājas puča laika, viņš ierodās Rīgas ostā, kur arī viņš tiek sagaidīts Rīgas ielās pie Rīgas pils, viņš piestāja krastmalā, ir uzvilkts sarkanais karoks, un tad viņš arī sagaidīts. Tātad šai cēsu kaujas iezīmēja principiāli pagriezienu Latvijas atbrīvošanas karā, ka no šīs idejas par brīvu un neatkarīgu Latviju tiek spērts pirmais solis. Latvijas pagaidu valdība jau ne tikai tiek atzīta tā formāli uz papīra, bet viņai jau parādās pirmā reālā politiskā vara, un solis numur divi tiek izveidota vienot Latvijas armiju. Tāvis Simonsons. Tātad tika izvēlēts šo te Latvijas armiju veidoja, apvienojot Ziemeļlatvijas brigādu un Dienvidlatvijas brigādu, un Dāvids Simonsons bija kā tāda kompromisa figūra, gados vecs, pieredzējis ģenerālis, kur iecēla pa Latvijas armijas komandieru, tātad 10. jūlijas, Latvijas armijas dibināšanas diena, un lai šādā veidā varētu apvienot divas šīs diezgan atšķirīgās karaspēka vienības. Tātad Latvijas pagaidu valdība iegūst arī reāli militāru spēku, Latvijas bruņotos spēkus. Un šī situācija, kāda izveidojās vasarā 19. Gada, ir redzama šeit, un mēs nonākam jau līdz Bermontjādē, līdz tam, kas būs mūsu nākamo ekskursiju mērķis. Pēc sakāves cēsu kaujās vācu vienībām, landesvēram, dzelzs divīzijām, dažādām brīvprātīgo daļām bija jāatkāpjas prom no Rīgas. Viņa galvenās bāzēšanas punkts bija ap Jelgavu. Rīgā, Vidzemē, Sēlijā atradās jaunizveidotās Latvijas armijas vienības. Latgalē bija no padomju Latvijas bruņotiem spēkiem sastādītā jau sarkanās armijas vienība, teiksim, padomju Latvija kā tāda jau pilnībā likvidēta. Un šajā brīdī uz skatuves parādās pulkvedis Firsts, Pāvels Bermonts Avālovs, kurš nebija ne pulkvedis, ne firsts. Tātad īstenībā viņš bija kapelmeistars Pāvels Bermonts, kurš nolēma, ka viņš gribētu būt pulkvedis. Un pie reizes arī muižnieks un iecēla sev par firstu Avālovu. Pāvels Bermonts plānoja izveidot Krievu brīvprātīgu armiju, oficiālais nosaukums bija Rietumu brīvprātīgu armiju, ar mērķi sākt karu pret padomju varu Krievijā. Tātad pret Ļeņinu un visām šīm te padomju revolūcijas sekām, kas tur notiek. Tā nebija vienīgā šāda te armija. Ģeņīkins darbojās Dienvidkrievijā, Ziemeļigaunijā bija Ģeniču vadīta armija. Piemēram, Latvijas teritorijā bija Firsta Līvena rota, Krievu rota, kas piedalījās cīņās, tajā skaitā arī Ģeniču armijas sastāvā. Tā bija diezgan populāra ideja. Šāda ideja varēja atbalstīt rietumu sabiedrotie, Angļi, amerikāņi un franči, kuru misijas atradās Latvijas teritorijā, un pateicoties kurai Kārlis Ulmans varēja paglāpties Liepājā uz kuģi Sarātavu. Šīm misijām bija savas intereses, un tas interesi numur viens, jeb tas galvenais mērķis, bija nodrošināt padomju varas sagrāvi Krievijā un nodrošināt, lai tiktu atjaunot viņuprāt likumīgā vara, kāda tā pastāvē līdz Pirmajam pasaules karam. Iemesti bija diezgan tādi pragmātiski, merkantīgi. Šī Krievija bija parādā rietumu sabiedrotajiem milzīgas naudas summas un bija skaidrs, ka padomju Krievija ar Ļeņina priekšgalā šos naudas parādus nekad neatmaksās. Tāpēc, ja mēs runājam par atbalstu, kur rietumu sabiedrotie deva dažādām balto kustībām, Ģeņīkiem un Deničam un tā tālāk, ja mēs salīdzinām, cik daudz rietumu sabiedrotie atbalstīja Baltijas valstis, tad Baltijas valsts saņēma nesalīdzinām mazāku atbalstu, reizējas mazāku atbalstu nekā, piemēram, šīs dažādās balto kustības. Tādēļ Bermontam savā ziņā bija, varēja būt taisnība, ka viņš varētu gūt atbalstu šādas armijas izveidošanai un turpmākajām cīņām. Protams, bija problēma tāda, ka neviens gluži viņa armijā tā īsti negribēja stāties. Tie krievi, kas iestājās, tie lielākoties bija bijušie kara gūstekņi no Vācijas teritorijas,
kas ieradās šeit Jelgavā ar vilcieniem, formēja viņas dažādu skaistu nosaukumu, veidojās, piemēram, grāfa, Ketlera, brīvprātīgo korpusu. Nosaukums bija korpusu sastāvā pārsimts cilvēki. Šeit redzam, piemēram, grāfa Ketlera vienības uzpleči, tātad tur grāfa Ketlera, tur zīmotnes un vēl dažādas. Šeit redzam formas tērpu, kā viņi izskatās, kur pats Pāvels Bermonts ir ar saviem štāba virsniekiem. Lielāko daļu no viņa armijas sastāvu veidoja vācieši. Tie bija tiem vāciešiem, kuriem pēc Strazdumuižas līguma bija jāatstāja Latvijas teritoriju, bet kuri vienkārši it kā brīvprātīgi iestājās Krievu armijā, kļuva par šīs Krievu brīvprātīgu armijas karavīriem, un te ir arī šajā fotogrāfijā redzams, kur vācieši, tie karavīri, kas karoja Pirmajā pasaules karā viens pret otru, šajā te tādā diezgan miglainajā politiskajā situācijā nolēma karot tagad kopā. Viņa galvenais ienaidnieks, kā jau es teicu, bija sarkanā armija, bet, lai tiktu pie sarkanās armijas, sāktu pret viņiem cīņu un saņemtu rietumu sabiedroto atbalstu finansiālu, militāru, tehnisko, morālo un jebkādu, pa vidu bija kaut kā jāatrisina problēma ar Latvijas armiju, kas nekādā gadījumā negribēja pieļaut, ka Pāvels Bermonts ar vāciešiem, vai kas tur viņa sastāvā bija, kaut kādā veidā atrastos Latvijas armijas kontrolētā teritorijā. Un šī te situācija, agri vai vēl, viņam bija jānonāk līdz kaut kādam militāram risinājumam, Bermonta Vālau plāns bija sekojošs. Pārsteidzoši uzbrukt Latvijas armijas daļām, ieņemt Rīgu, šādējādi parādīt rietumu sabiedrotiem, ka Latvijas armija nav spējīga cīnīties ne tikai par sevi, bet arī nav spējīga cīnīties pret sarkano armiju, iegūt sabiedroto atbalstu, parādot, ka rietumu brīvprātīgo armija ir kaujas spējīga, un pēc tam jau iznīcinot Latvijas armiju, turpināt cīņu un jau pēc tam īstenot savus tādus tālāk ejošos plānus. Karadarbība sākas 1919. Gada 8. Oktobrī. Plāns, kur īsteno rietumu brīvprātīgo armiju, to bija izstrādājuši vācu virsnieki von der Goltze. Vadībā pats von der Goltze neilgi pirms karadarbības sākuma jau gan šo armiju bija atstājusi un devies uz Vāciju, bet uzbrukuma sākums bija salīdzinoši sekmīgs, tātad galvenais uzbrukuma virziens gar Bauškas šoseju, un mērķis bija sasniegt Rīgas tiltus, dzelzceļa tiltus, nogriezt Latvijas armijas vienībām atkāpšanos no Pārdaugavas virzienā uz centru, iznīcināt šīs Latvijas armijas daļas, un pēc tam jau turpināt uzbrukumu ieņemt visu Rīgu. Plāns, cik tālu viņš darbojās atbilstoši von der Goltze iecerēm, darbojās labi, bet nu, kā jau ar visiem plāniem, viņš ir tik vērtīgs tieši līdz sākumam. Pēc tam jau viņš vairs kļūst neaktuāls, bija jāsāk improvizēt, parādījās pirmās problēmas. Un Bermonta Vālova komandiera spējas bija ļoti ierobežotas līdz ar to, teiksim, viņa spējas improvizēt un plānu uzlabot, mainīt, nu, nebija pārāk sekmīgas līdz ar to, lai gan Latvijas armija, varētu teikt, cieta sakāve, un tā arī bija sakāve, ko viņa cieta Pārdaugavā un sāka diezgan haotiski atkāpties virzienā uz Rīgas tiltiem, ko mēs arī krastmalā redzēsim, kur viņa atkāpās, ko viņa ieņēma un ko viņa darīja. Tomēr izmantot šo īso sakāves brīviņiem neizdevās. Latvijas armijas dienvidfrontes komandieris Jorģis Zemitāns deva pavēlu atstāt ne tikai Pārdaugavu, bet deva pavēlu atstāt arī visu Rīgu un atkāpties uz Jūglas ezeru, Ķīšezeru, tā kā teiksim, tā līnija. Nu, pateicoties Latvijas armijas komandieris Simonsona iejaukšanās, viņa īsajā komandiera karjerā, tas faktiski bija arī viņa vienīgais un visnozīmīgākais lēmums, ka viņš šo pavēlu atcēla un deva rīkojumu turēties gar Daugavas līniju, kur šī frontes līnija arī izveidoja. Šeit ir redzamas fotogrāfijas, koka tilts, arī saukts par Lībekas tiltu, Daugavas mala. Uz visām šīm vietām mēs iesim, šīs fotogrāfijas jūs vēlreiz redzēsiet. Koka tilta fotogrāfija nebūs, bet es aicinu jūs pievērst uzmanību šai te detaļai. Koka tilts paceļamā daļa, kas bija, mums pēc tam būs viņa svarīgs moments ar šo paceļamo daļu. Tad būs jāpievērš tam uzmanību. Tātad frontes līnija nostabilizējās gar Daugavu un kopš 9. 10. Oktobra tā arī saglabājās. Tiek veikti vairāk Latvijas armijas pretuzbrukumu 14. 15. Oktobrī ar mainīgām sekmēm, kāda šīs kaujas bija. Mēs arī skatīsimies uz vietas pie dzelzs tiltiem, tad arī parunāsim, kas tur sanāk. Būtiskais Latvijas armijas panākums bija 15. Oktobrī iegūtais
placdarms, ja ieņemtā Daugavgrīva. Šeit redzamajā schēmā to jūs redzat. Tad, izmantojot sabiedroto kuģu uguns atbalstu, izdevās ieņemt Daugavgrīvas cietoksni un pēc tam jau izstrādāt jaunu uzbrukumu plānu, kuru sāk īstenot 3. novembrī. Šī plāna autors, idejas tēvs un faktiski īstenotājs bija tikko ieradies ģenerālis Pēters Radziņš, kurš ir viens no vismazāk zināmajiem Latvijas armijas brīvības cīņu virsniekiem un varētu teikt, nu tā nepelnīta aizmirst, salīdzinot ar ģenerāli Jāni Balodi, Jorģi Zemitānu vai arī Oskaru Kalpaku, jo tieši pateicoties Pēteru Radziņu tāda štāba virsnieka talantam, spējām un prasmei Latvijas armija no faktiski sakautas armijas, kāda viņa bija oktobra sākumā un neveiksmīgiem uzbrukumiem 14. un 15. oktobrī, nepilnu pusmēnešu laikā tiek savesta kārtībā, tiek izstrādāts adekvāts plāns un šis plāns arī adekvāti tiek īstenots. 3. oktobrī uzbrukums no Bolderājas Daugavgrīvas puses līdz 11. novembrim Rīgas teritorija jau tiek atbrīvota, ja tajā laikā tu teici kā Torņkalna atbrīvošana. Un 11. novembris kopš šī brīža ir kļuvis par šādu te piemiņas dienu. Ir kļuvis par piemiņas dienu, kad tiek atzīmēts kā Lāčplēša piemiņas diena. Ieroči, no kurienes viņi? Latvijas armijas ieroči redzam šeit, vidās pastāstīšu. Ieroči nāca no vairākiem avotiem. Viens no galvenajiem bija Vācijas armijas noliktavs. Tad Vācijas armija pēc 11. novembra Kompjēņas pamiera praktiski izšķīda, atkāpās. Tur varēja ieročus iegādāties, nozakt, iemainīt pret degvīnu, bija šāda viena liela iespēja. Nākamais ieroču avots bija sarkanās armijas karavīri, kas dezertēja. Tātad pēc tam, kad padomju armija praktiski beidz pastāvēt, veselām karaspēku vienībām vienkārši karavīri pārgāja Latvijas armijas rindās. Ļoti daudz slaveni Latvijas armijas virsnieki, bruņoto vilcienu pulka komandieru slavenieks, Vilis Janums otrā pasaules karā, pēc tam pulka komandieris, visi viņi savu karjeru, visi, bet daudz sākās sarkanās armijas virsnieki. Sarkanā armija beidz pastāvēt, padomju Latvijas armija, viņi vienkārši pārgāja ar visiem ieročiem otrā pusē. Nākamais avots bija rietumu sabiedroti, kas salīdzinoši, kā jau es teicu, diezgan maz, bet tomēr diezgan daudz arī devu. Šeit redzam Ross Enfield šautenes, Mauser sistēmas, karabīnes, dažādi varianti. Un, protam, Mosinas sistēmas, kas ir redzama arī šeit. Ja jūs skatāties uz bildēm, kur redzam karavīri ar ieročiem, tad nav reti gadījumi, kad ir redzami vienā bildē karavīra ar 3 dažādu kalibru un 3 dažādu valstu ražojumu ieročiem, kas, protams, varēja radīt zināmas problēmas ar munīcijas piegādi un visu pārējo, bet varētu teikt, ka tā piegāde bija diezgan haotiska. Līdz ar to Latvijas armija, piemēram, bija liels problēmas ar artilēriju. Sabiedroto kuģu artilērijas atbalsts bija vairākas reizes lielāks nekā tas atbalsts, kas bija pieejams Latvijas armijai Bermontu cīņu laikā. Jo ne tādu kalibru, ne tik daudz lādiņu, ne tik daudz munīcijas, ne tik daudz speciālistu viņiem nebija. Līdz ar to šajās kaujās gar Daugavu malu lielākoties kaujās tie bija strēlnieki ieroči, tie būtu šautenes. Mums ir redzami rokas ložmetēji, ja toreiz viņš sauc par pašautenēm, un klasiskie smagie ložmetēji, maksimums sistēmas ložmetēji, kas bija diezgan plaši pieejami. Un arī šeit redzamās bruņmašīnas divas, kas tika izmantotas kaujās. Tās ir bijušās sarkanās armijas bruņmašīnas, kas nonāca Latvijas armijas rīcībā, tika nosaukts. Viens tika nosaukts par Zemgalieti, ja nemaldos, otrs tika nosaukts par Imantu, arī bruņojumā divu maksimums sistēmas ložmetēji. Krievijas armijas kalibra, kas tajā laikā 7,62, kas viņiem bija, arī tiek izmantots. Šo ieroči, dažādi avoti, dažādi kalibri, diezgan tāds haotisks savākums. Tad pēc 11. novembra Rīgas atbrīvošanas Bermonta armija praktiski nekur nespēja apstāties un līdz 1919. Gada beigām jau visa Latvijas teritorija tiek atbrīvota no Bermonta vālauša īsta armijas, viņi pēc tam dodās Vācijas virzienā un paliek vēl viens neliels Latgale, kas atrodas padomju
respektīvi sarkanās armijas kontrolē. Un pēdējais atbrīvošanas kara posms ir Latgales atbrīvošanas operācija, kas savā ziņā ir diezgan unikāla, jo vispār, ja mēs ejam cauri atbrīvošanas cīņām, kā es teicu sākumā, tad Latvijas neatkarība no idejas vai sapņa 1918. gada 18. novembrī kļuva par realitāti, izejot cauri cīņām. Un kas ir vēl svarīgi, visos cīņu posmos Latvijas armijai savā ziņā, ja latviešu vienībām pirms Latvijas armijas tika nodibināta savā ziņā paveicās, jo viņiem bija katrā konkrētajā brīdī bija sabiedrotie. Vai tie bija vācieši 19. Gada janvārī pie Liepājas, tie bija igauņi 1919. Gada jūnijā pie Cēsību, un 1920. Gada janvārī tie bija poļi pie Daugavpils. Bez Polijas armijas atbalsta Latgales atbrīvošanas operācija var teikt, ka nebūtu sekmīgi notikusi. 20 tūkstoši Polijas bruņoto spēku karavīri forsēja Daugavu, atbrīvoja Daugavpili un bija viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ šī Latgales atbrīvošanas operācija beidzās tik ātri un salīdzinoši tik sekmīgi. Un arī šeit jāsaka tas diezgan liels ģenerāļa Pētera Radziņa nopelns, kurš bija ne tikai tāds izcils virsnieks, štāba darbinieks, bet arī bija ļoti labs diplomāts, kas spēja nodrošināt ļoti īsā laika posmā, nepilnu mēnešu laikā, varētu teikt, ļoti efektīvu sadarbību starp divu valsts bruņotajiem spēkiem. Ar pilnīgi atšķirīgu apgādu, piegādu nācās atrisināt, nu es pieļauju, ka var nojaust veselu rinda problēmām, ko ēst, kādas trofejas, kurš saņems, kurš pievedīs munīciju, uz kurien, kāda būs sakara, kāda būs kontakti, kā nodrošināt, lai nesāk šaut viens po otru. Un tā tālāk un tā joprojām, kas viņam faktiski arī izdevās. Un šī kauja rezultātā līdz 3. februārim arī Latgala tiek atbrīvota. 3. februārī tiek noslēgts pamiers, faktiski 1. februārī tiek noslēgts pamiers starp Latviju un Padomju Krieviju. Pamiera noteikumi paredzēja, ka kara darbība pat par sevi nebeidzās, bet viņi vienojās, ka nemainās frontes līnija, tas ir netiek ieņemts papildus teritorijas. Apmēram var redzēt, kā 1920. Gada vasarā šī frontes līnija izskatījās. Tad lielāka vai mazāka mēroga kara darbība turpinājās visu laiku. Viens no tādiem slavenākajiem piemēriem ir kapteiņa Hugo Helmaņa izlūgājieni. Pēc tam viņš sarakstīja grāmatu, memoārus, kā viņam gājas, tad citu viņa internetā ir arī atrodama. Ļoti interesanta lasām viela, neliela grāmatiņa no tādiem ļoti interesantiem piemēriem. Kā šī izlūgājie notikuši, un šeit ir viens no tādiem slavenākajiem, ja sekmīgākajiem viņa gājieniem, kad 25. Februārī 20. Gada tika saņemts gūstā praktiski vesels sarkanās armijas kājnieku pulks, un tajā skaitā arī šī te kājnieku pulka komandiera dienesta amata apzīmējums. Tātad pulka komandieris, tas bija viens no tādiem lielākajiem viņa panākumiem. Līdz ar pamieru iestāšanos sākās arī miera sarunas starp Padomju, Krieviju un Latvijas Republiku, kas 11. augustā beidzās ar miera līgumu parakstīšanu. Un Padomju Krievija ir pirmā valsts, kas atzīst brīvas un neatkarīgas Latvijas Republikas teiksim, statusu, ka tāda valsts ir pastāv. Un tikai pēc tam jau Latvijas Republika atzīst Rietumu Eiropas valsts, pirmā no tām bija Itālija. Bet tas, ka Krievija to atzīst, tas ir teiksim, tāds apliecinājums tam, ko es teicu sākumā, ka brīva un neatkarīgas Latvijas izveidošana, demokrātiskas valsts izveidošana, galvenais ieguldījums bija tieši militārais faktors, tas, ka notika cīņas, un šo cīņu rezultātā arī šī valsts tika izveidota, nostiprināta un arī politiski atzīta. Tā, tas man būtu viss. Varbūt ir kādi jautājumi? Jautājums, ko Polija ieguva palīdzot Latvijai? Polijas ieguvums bija sakojuši. Te ir divi faktori. Numur viens. Ap Daugavpili notika ļoti niknas cīņas jau sākot no 1919. Gada vasaras. Un Daugavpili par savu pilsētu uzskatīja Latvija, Lietuva, kas pilnīgi publiski paziņoja, ka Daugavpils tā ir sena lietuviešu pilsēta. Un arī Polija paziņoja, ka Polija, ka Latgala īstenībā tā ir senā Inflantija, un te poļi dzīvojuši simtiem gadu, un ka tā ir Polijas teritorija. Tātad poļi gribēja vienoties ar Latviju, lai šādā veidā izslēgt no spēles Lietuvu. Tas bija punkts numur viens, viņi bija ļoti ieinteresēti izdarīt. Punkts numur divi, Polija šajā laikā, ja mēs novākam frontes līniju, tad Polijas un Padomju Krievijas kara darbība, kas visu laiku turpinājas, tā frontes līnija izskatījās apmēram šādi, te, kas gāja pāri Baltkrievijas teritorijai. Ja poļi turpinātu uzbrukumu austrumu virzienā pret sarkano armiju,
Latgali karātos virs viņiem kā tāds flanga draudz. Viņi bija ieinteresēti iznīcināt šo sarkano armiju šajā te sektorā, lai vienkārši atrisinātu problēmas un turpinātu uzbrukumus pret sarkano armiju. Tātad divi iegūmi. Viņiem tas bija nu, tāds taktisks panākums. Un otrām kārtām tā vienošanās paredzēja, ka Polijas bruņoto spēkus baro no vietējiem resursiem. Tātad viņu barošana būtu uz Latvijas iedzīvotājiem. Protams, visas karaspēka vietīgs pārtika, nu, vairāk vai mazāk no tāda kontribūcija ceļā, no tā, ko ieguva uz vietas. Paldies Dievi, nebija pārāk daudz. Līdz ar to arī viņiem tika atvieglots piegādes pārtikas nodrošinājuma problēma šajā te mazajā, šajā mazajā posmā. Bija tādi divi lieli iegūmi. Kāpēc Krievija bija mieru atzīt Latvijas neatkarību? Krievijas situācija no otras puses ir tieši tas pats, kas Polijai. Krievija nebija ieinteresēta, lai viņai būtu problēmas vēl ar Latviju. Ja, tātad notika padomju Krievijas un Polijas karš, ļoti nopietnas karš, ļoti plašā frontē. Tur pa vidu bija brīnums pie Varšavas. Tātad sarkanās armijas daļas bija Varšavas pievārtē, pēc tam poļu pretuzbrukums, tā bija ļoti nikna cīņa. Un padomju Krievija nebija ieinteresēta, lai vēl iesaistītos kara darbībā, lai gan ar nelielu, bet tomēr nu, tāda nelāga spēka savā labajā spārnā, kas būtu bijusi Latvijas republika. Ieguvumi no kara darbības turpināšanas nebija daudz, savukārt ieguvumi no miera, atbrīvotās sarkanās armijas daļas, kuras tad varētu izmantot pret poļiem un vēl citās frontes vienībās, bija daudz izdevīgāks ieguvums tajā brīdī. Protams, ja šāda kara darbība būtu turpinājusies līdz 21. 22. Gadam, tad iespējams, ka padomi Krievija būtu īstenojusi tādu pašu agresiju, kā piemēram viņi īstenoja pret Aizkaukāzes republikām. Grūzija, Azerbaidžāna, Armēnija, kas arī īsu brīdi bija neatkarīgas, bet pēc tam, ka jau bija likvidēta šīs Balto armijas daudz un dažādās vietās, pēc tam, kad beidzās kara darbība pret Poliju, Aizkaukāzes republikas praktiski tika iznīcinātas. Tā kā savā ziņā tā bija tāda laba apstākļu sakritība, ka miera līgums bija izdevīgs, nu varētu teikt, visām iesaistītajām pusēm. Latvijai, padomju Krievijai, Polijai, Igaunijai un citām kaimiņu valstīm. Kā saprotat, Nacionālās aizsardzības akadēmijas kadeti kopā ar kara muzeju vēsturnieku Valdi Kuzminu dodas uz Daugavas krastmalu Rīgā, lai pasakotu tām kaujām, kur uzvaras devušas nosaukumu 11. Novembra krastmalai un Lāčplēša dienai. Bet tā jau ir tēma citam stāstam. Sūtījām ziņas, mums atnes ne tās dzeloņšķēris. Mēs tur griezām, neko nesagriezām. Un pēc tam bija jau pa vēlu, mēs arī atkāpāmies. Līdz ar to zaudējumu viņiem nebija, jo vienkārši arī pats šis uzbrukuma mēģinājums nu, īstenībā tika veikts diezgan tā simboliski.